Šā gada sākumā plaši izskanēja nevien jūsu iniciatīvu sākt vākt parakstus Eiropā, lai panāktu oficiālo statusu vairākām Eiropas Savienības mazākuma valodām, tostarp arī, protams, krievu valodai, bet arī kļuva zināms, ka PCTVL jau kopš septembra vāc parakstus arī šeit Latvijā par pilsonības piešķiršanu visiem nepilsoņiem jau no 2014. Gada 1. Janvāra. Cik parakstu ir savākts? Mēs pagaidām, kā saka, neforsējam šito pasākumu, lai tomēr nešķērsojas informācijas telpā divas iniciatīvas. Tas ir proti referendums, 18. Februāra referendums. Tāpēc pagaidām ir ap 1000 parakstu, bet mēs ceram, ka gadu laikā tie 10 000. Pirms divām nedēļām izskanēja par 500 kaut kas. Nu jā, bet tagad jau iet klāt. Bet tas nozīmē, ka jūs nevēlaties, lai šī informācijas telpā ir ar šim, vai jūs saskaņojat rīcību, tas nozīmē ar šiem cilvēkiem no dzimtās valodas, ar Lindermanu, un tas nozīmē, ka jūs strādājat tikai dažādās frontēs, bet vienā... Šeit ir dažādas, kas saka, dažādi iniciatori, dažādi cilvēki, bet, lai tomēr panākt rezultātu, vienmēr ir jāsaskaņo ar kādām citām iniciatīvām, kas parādās tajā pašā laikā un iet tajā pašā virzienā. Jo, sapratiet, nepilsoņi, tie ir divi sasapējuši jautājumi krievu kopienai – valoda un masu bezpilsonība. Vai esat runājuši arī ar saskaņas centra pārstāvjiem, kā viņi vērtē šo jūsu iniciatīvu sākt vākt parakstus par pilsonības piešķiršanu? Tikai tā, kas saka, divstarpēju kontaktu līmeni. Saskaņas centra programma, cik es zinu, par šo jautājumu ir teikts, ne tik viennozīmīgi kā PCTVL vēlēšanu programmā, bet, protams, tas sakrīt ar viņu nostādnēm. Masu bezpilsonības likvidācija. Tas nozīmē, ka pēc 18. Februāra jūs šai parakstu vākšanai sāksiet pievērst lielāku uzmanību, un kad tad jūs prognozējat šos 10 000 savākt? Es domāju, ka pavasarī arī būs savākti tie 10 000. Šis arī nav pants, uz kuru attiecās šis lielais nepieciešamais kvorums. Vai jūs tiešām domājat, ka referendumā varētu izdoties savākt? Jā, jo šeit kvorums tiek skaitīts no tiem cilvēkiem, kas atnāca uz iepriekšējiem vēlēšanam, un tas bija vismazākais skaits Latvijas vēlēšanu vēsturē. No tiem pusē ir jābalso, un tie ir apmēram 230 000 cilvēku pilsoņu. Vai tā ir tikai nejaušība, kā šajā laikā, kad Latvijā notiek jau tūlīt referendums, jūs arī Eiropā esat aktualizējuši šo tēmu par oficiālā valodas statusu piešķiršanu krievu valodē? Jūs redziet, šajā pasaulē, es esmu pati varbūtības teorijas speciālisti, ja, ir nejaušību likumsakarība, un domājot par to, kā arī Dievs šo to nosaka galvenos virziens, bet tas, ka no 12. Gada 1. Aprīļa stāja spēka reglaments par regulu par pilsoņu iniciatīvu, citizens initiative, tas ir daudz plašāk nekā šī konkrēta iniciatīva par valodām. Bet Eiropas komisija... Un Latvijas cilvēki, sākot ar 1. Aprīli, jau sadzirdēs aicinājumus parakstīties zem dažādiem, ļoti dažādām idejām, dažādām iniciatīvām. Es zinu, ka zaļie, teiksim, iniciēs parakstu vākšanu par to, lai aizliek atomu elektrostāciju celniecību un tā tālāk. Atgriežoties pie mūsu sarunas, Eiropas komisija jau minēja, ka neskatoties uz to, ka tiešām šī jaunā norma stājas spēkā, pat tad, ja izdotos šo miljonu savākt, krievu valodai šis status nebūtu iespējams, jo tai ir jākļūst par oficiālu valodu kādā no dalību valstīm, un tas visticamāk tuvākajā laikā tomēr nenotiks. Jūs pateicat neprecīzi, ja minēja Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā preses sekretāra kungs. Viņš izplatīja pļūdēnu informāciju? Viņš to informāciju izplatīja, viņš nav pateicis, ja, kā varda viņš to ir izplatījis, bet kā var komentēt to, kas vēl nav noteikts.
Ja? Jo pati prasība, pats formulējums vēl nav noteikts. Tas ir tagad apspries juristu, mūsu juristu, mūsu konsultantu vide. Un mūsu juristi uzskata, ka lūk, Eiropas komisija Lisabonas līguma dot tādas pilnvaras. Tā kā šīs jautājums... Nu, es atsaucos tiešām uz cilvēkiem. Mēs redzēsim aprīlī, mēs redzēsim, bet šie cilvēki, viņi nav pilnvaroti, un es domāju, ja tas nav pateikts, tad laikam arī nebija pilnvaras no Eiropas komisijas to teikt. Šī ir viena cilvēka kas saka pozīciju. Lasot par jūsu pērnā gada aktivitātēm Eiropas parlamentā, ja gutīgi roka dodas iespējas, ka jūs nepārstāvat Latvijas valsti, bet drīzāk varbūt rūpēties par Krievijas valsts interešu aizstāvību, nu, piemēram, Eiropas Savienības un Krievijas savstarpējo attiecību veicināšanas jomā, tātad apaļā galda diskusija par Eiropas Savienības un Krievijas kopējā enerģētikas platformas organizēšana, piektā Eiropas Krievu fóruma sarīkošana, vēl dažādas brošūras, kas saistītas ar nepilsoņu tiesībām. Kā to komentēt? Jūs jaucat tas pilnvars, kuras ir dažādam Eiropas struktūram. Latvijas valsts intereses pārstāv Latvijas valdībā padomē. Bet tur jūs esat ievēlēta no Latvijas? Es esmu ievēlēta un es pārstāvu savu vēlētāju intereses. Un tie vēlētāji mums ir dažādi, tāpēc mums ir vairākas partijas, vairākas priekšvēlēšanu programmas. Un mani vēlētāji, viņi atbalstīja manu programmu, kurā ir pateikts gan par nepilsoņu tiesību paplašināšanu Eiropas Savienības kontekstā, gan par valodu, par mūsu dzimto krievu valodu, kura tev ir dzimtā tāda pati, kā, kur tu neizvēlas, tāpat kā savu māti un tevi neizvēlas. Tā ir dzimtā valoda un tā ir īpaša vērtība. Arī par to, lai būtu tie krievvalodīgie, kas dzīvo Latvijā, viņi, protams, pārsvarā, lielajā pārsvarā esot par labāko attiecību starp Latviju un Krieviju Ždaris, un Eiropas jūs... Savienību un Krieviju. Tāpēc es vienkārši godīgi izpildu savu priekšvēlēšanu programmu. Vai jūs esat iepazinusies ar Vladimiru Putinu, kurš šobrīd atkārtoti kandidē uz Krievijas prezidenta amatu, šo uzstādījumu, kā viņš uzskata, ka no nākamā gada būtu jāpaņem stingrāk imigrācijas likumu un ikvienam, kurš strādā, nevis dzīvo ilgstoši kā šeit Latvijā, ir jāzina valoda, jākārto pārbaudījumu vēsturē, literatūrā, jādemonstrē izpratni par valsts likumiem. Vai jums nešķiet, ka šeit zināmā mērā, ja jūs ar šādām iniciatīvām nodarbotos Krievijā, tad iespējams pret jums vērstu pat represiju? Ar kādam iniciatīvam? Nu, tādām, kas veicina tieši to, ka ir kaut kāds iekšējais nacionālisms, pret ko iestājas Putinkungs, un viņš brīdina, ka šīs nacionāli noskaņotās partijas, kas ir tātad iekšēnē Krievijas, tikšot aizliegtas, un kopumā iekšējais nacionālisms ir bīstams. Nu, zināmā mērā tas ir tas ar iekšējo nacionālismu Krievu jūs šeit nodarbojas. Krievija ir ļoti īpatnē valsts. Krievijā ir arī tāda vēsture, ka tā ir daudz etniska valsts, un arī tā ir federāla valsts, ja? Tā ir Krievijas federācija, tur esot dažādas autonomijas un tā tālāk. Un katrā tāda veida valstī ir savi likumi, galvenais, lai tie nebūtu pretrunā ar Krievijas līgumiem. Es tieši Eiropas parlamenta nodarbojos ar migrācijas jautājumiem un vīzu jautājumiem tajā skaitā. Un Eiropas Savienība arī ar Lisabonas līgumu tagad darbojas vispār fundamentālo tiesību harta, kura aizliedz zinām diskrimināciju, arī starp citu valodas diskrimināciju. Tas ir pirmais starptautiskais dokuments, kur ir aizliegta diskriminācija un kur ir minēta valoda. Krievijas, ja? Krievijā tā kā, pieprasa, tā lai visi pārzina valodu, zina vēsturi. Tas ir pat mīkstāks prasības nekā mūsu likums pagaidām vēl neeksistē. Ja? Un tāpēc mēs vēl skatīsimies, kā tas tiks formulēts, lai arī Krievija nav Eiropas Savienības locekle, nav tās saistības. Bet Krievija esot Eiropas padomas locekle, tā kā jūs sapratiet, Krievijas likumdevēji runās par saviem likumiem, starptautiskie novērtēji to novērtēs. Bet šīs pratības, tā ir viņa darīšana, mums šobrīd ir Latvijā, lai iegūtu pilsonību, ir mazākas pat iespējams par tām, kas tiek prasītas Krievijā.
Kāpēc tad Latvija ir sliktā? Prasības ir ļoti lielas, un tagad tie, kas karto valodas eksāmenus naturalizācijas kārtā, statistika ir tāda, ka pat divas trešdaļas nevar nokārtot ar pirmo piegājienu. Ja? Tā kā tas prasības laikam ir pārmērīgs. Kā vispār prognozējat 16. Marta notikums un izskanējis, ka esat arī saņēmis uzaicinājumu piedalīties Krievijā uz šo antifašisma konferenciju, precīzi? Es biju tikko piedalījusies 25. 6. Janvārī, jo 27. visā Eiropā atzīmē kārtējo gadienu kopš tika atbrīvota Aušvica vai Osvencim, kā tur izteikt šo geografisko nosaukumu nometnē, nacistu nometnē. Jā, un es arī pati aktīvi piedalos Latvijas antifašistu komitejas pasaukumos. Tajā skaitā arī tajos, kas ir organizēts 16. martā. Manas ģimenes vēsturi arī nedot man tiesību par to aizmirst. Kā jūs prognozējat izskanējis, ka, nu, protams, šie nacionālie jautājumi ir eskalējušies un, zināmā mērā, tas ļāvis pieaudzīt muskuļus gan vienai, gan otrai pusē, vai šie, nu, šie notikumi varētu būt īpaši sāsināti šogad? Es domāju, ka dažreiz mums atklāti ir jāparunā arī par tiem nacionāliem jautājumiem. Un tas, ka viena kopiena, tā ir dominējuša latviešu kopiena, slēdz acīs uz tām sasapējušām problēmām, kas esot viņu kaimiņos, krieviski runājuši kopieni, tas nedot valstī un sabiedrībai attīstīt. Mums ir jāsaprot viens otrs, mums ir, nav jāaizmirst, ka mēs visi esam cilvēki šajā zemē. Vien, ar vienādu asinu krāsi. Nē, tieši ļoti labi. Es pat esmu novērojis, teiksim, lidmašīnu, kur es šodien arī lidošu uz Briseli. Agrāk tie ierēģiņi pārsvaru lido un deputāti, un ņem tikai latviešu valodas presē. It krievu, viņi pārvalda krievu valodu, bet viņam neinteresē, par ko rūp citiem. Ja? Tagad saka lasīt arī krievu valodu. Es esmu novērojusi, ka brīnumainā karta ņem gan to, gan to. Pēdējais, tas ir ļoti labi. Pēdējais jautājums. Pagājušajās vēlēšanās par PCTVL nobalsoja vēl nepilni 7000, es nemaldos, vēlētāji. Kā jūs prognozējat pēc kongresa? Es saprotu, tas arī ir gaidāms pavasarī PCTVL nākotni. Varbūt, ka jūs šie radikāļi, kuri jau saskaņo savas parakstu vākšanas iniciatīvas, varētu apvienoties? Redziet, kamēr esot sabiedrība kaut sasāpējis jautājums, tas jautājums un tā problēma kādam politiskam spēkam ir jārisina. Tas, ja mums ir demokrātiskas valsts, un kamēr nepilsoņu problēma, nevienlīdzīgais krievu valodas status eksistēs, tikmēr būs, un būs pieprasījums, būs kāds politisks spēks, kas to izteiks. Kas tas būs? Kādi cilvēki tur būs? Bet jūs pieļaujat domu, ka varētu apvienot spēkus? Es domāju, ka varbūt būs jauns, kā saka, impuls, jaunas idejas, varbūt jauna programma, kurā apvienos nevis spēkus, varbūt cilvēkus. Jo arī ir jānāk politika tagad jaunai paudzei, un es Vai ļoti cilvēki, ceru, ka augstskolas pasniedzējas, es ļoti ceru uz jauniešiem, kuri pabraukāja pa pasauli un pastījas, un esot sapratuši, ka mūsdienas nav iespējams aizslēgties no citiem un neklausīties citos. Paldies. Paldies par viedokli. Mūsu studijā Eiropas parlamenta deputāte Tatjana Ždanoka.